Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā dziedātāja Samanta Tīna prezentēja savu jaunāko singlu un videoklipu ar nosaukumu Mēs vairs ne. Dziesma un video stāsta par dažādām attiecībām tuvu cilvēku starpā, kas vīst cauri dzīvei dažādos tās posmos. Bet šorīt mūsu studijā uz sarunu pievienojusies dziedātāja Samanta Tīna. Labrīt! Jums tik liels prieks jūs šeit redzēt klātienē. Nu, beidzot, mēs novērtējam to cilvēku. Bet tomēr jaunās dziesmas singla nosaukums Mēs vairs ne, ar tādu noliegumu. Kādēļ tā? Nu, mums dzīvē ir dažādas situācijas, vai tās ir romantiskas attiecības, vai tās ir attiecības mums gadu gaimā ar mūsu labāko draugu vai draudzenu, mammu, tēti, brāli un māsu. Nu, kad mūsu dzīves ceļ kaut kā pašķirās, un tu saproti, ka mēs vairs ne, ka tās attiecības vairs nav tādas, kādas viņas bija. Un es vienreiz arī savos sociālajos tīklos stāstīju savu spilgtu piemēru par savu bērnības labāko draudzenu, kur mēs praktiski bijām nešķiramas un vienkārši kaut kā pēc 12. Klases tie ceļi kaut kā pašķīrās. Un mēģinot tagad šodien satikties, tu saproti, ka īsti vairs nav tas, kas bija visi tos 12 gadus. Un tu saproti, ka mēs vairs ne, es cienu, respektēju to cilvēku, bet vairs nav tas, mēs esam dažādas. Ja nav noslēpums aiz loga rudens, kas ir tie iedvesmas avoti, kur tu spēlies enerģiju rudenī un nu, kā tev šis laiks paiet? Nu, tagad pēc iespējas un visus noteikumus vēl projām ievērojot, mīļie, sviniet svētkus. Esiet vairāk kopā ar ģimeni, veltiet to laiku satikties ar cilvēkiem bez telefoniem. Un tas ir tas, kas iedvesmo aiziet vienkārši izbraukt no mājas vakariņās, pikniku uztaisīt pie jūras, vienkārši būt kopā ar sev tuviem un sev mīļajiem, jo tas ir tas, kas dod to spēku. Tagad mēs to vēl vairāk varam novērtēt. Nu, ko mēs jau minējām, tā tad jauna dziesma un arī videoklips, to mēs sarunas beigās noklausīsimies, bet dziesmas teksts ir tavējais mūzikas autors Ingars Viļums. Kā šīs sadarbība, ja mūzikas terminoloģijā runājot, sadziedāšanās notika? Viss notiek veiksmīgi? Jā, ar Ingaru jau mēs bijām iepriekš sastrādājušies, un šīs dziesmas teksts jau bija tapis 2019. Gadā, un tad es viņu kaut kur izdraku savās atvilknēs darba galdā, un es domāju, kas varētu viņu tādā ievīstīt, ietīt īstajās skaņās, un tad es iedomājos par Ingaru, Ingaru uzrakstīju, un tas viss notika ļoti ātri, tā bija jābūt, viņš saka, jā, brauc ciemos, un jau pēc pirmā, teiksim, dziesmas uzmetuma, pēc demo, es teicu, tu mani saprati, un tā šī sadarbība ir notikusi, un, bet mēs vēl projām jā ar Ingaru. Nav tā, ka mēs vairs ne. Tātad arī jau tuvāki plāni kaut kādi citi, ja? Es domāju, bet vēl ne ar kādiem tādiem uz priekšu plāniem nevēlos skaļi neko teikt, bet nav tā, ka mēs vairs ne. Jā, bet nu, mēs šobrīd noteikti pirmizrāde, varam jā. Paklausīties, ja, šā videoklipa. Mēs vairs nesarunājamies, mēs vairs nesarakstamies, sāpā likt augstī. Tu vairs neprasi, kā man iet, manas durvis vēras ciet, vai tiešām ļausi. Divas upes pilnas atvariem, divas sirdis svešas kļūst. Upes pilnas atvariem, abi jūtam to, kas būs. Mēs vairs ne, mēs vairs ne, mēs vairs ne, mēs vairs ne, mēs vairs neatceramies, mēs vairs neatminamies, kā cieši piekļaut. Piekļaut tevi cieši glāt, klusēt mirkli nerunāt, nav vērts vairs piesaukt. Divas upes pilnas atvariem, abi jūtam to, kas būs. Mēs vairs ne.
Mājas upes pilnas atvariem, abi jūtam to, kas būs. Mēs nu, ko dziesmā, mēs vairs ne tādā mierīga noskaņa, bet tomēr ar tādu ļoti lielu enerģijas dēlu, manuprāt. Nu, es vēl savādāk nemāk. Jā, nu, tas ir tas, kas šobrīd ir tāds, kas man pašai patīk, un es šobrīd ļauju arī savai dvēselē runāt. Un arī ļoti daudz dzirdēju, kad saku, nu šeit ir viss pēc tās Eirovizijas, tas no still breathing, viss tās kustības, saku, nu, laikam tad tādi es esmu. Nu ko, paldies, ja mums tiešām bija prieks tev šorīt redzēt mūsu paldies, studijā, un lai radoši rudens. Paldies, paldies jums. Paldies, dziedātāja Samanta Tīna šajā rītā pie mums studijā.